Jack ser. Hei, hei! Šodien man būs jauns piedzīvojums. Mēs brauksim uz ielas otra pusi, kur es vēl neesmu bijis. Šodienas mērķis sasniegt šī kalna augstāko virsotu 2250 metri. Tas ir skalpēc. Tik var uzbraukt un nobraukt ar slēpēm. Bet astrādrišanā ar uzbraukt 1400. Vakar nakt forši sasniegt. Kā būs forša brauciena. Un skatīsimies, cik ilgā laikā tiksim līdz augšai. Sāk man slēpi nav. Labi. Pazaudēju slēpi, bet sniegs ir ļoti daudz. Un man kājas īstenībā jau ir diezgan beigtas. Baigi sāp. Savu ceļojumu mēs sākām šitien, un tikko mēs bijām šitien telajā. Un tagad mums ir jātiek tur atpakaļ. Kā? Kā? Kā mēs tik tālu tikām? Mūsu šodienas mērķis bija uzbraukt tur tālumā, bet pacēlājs tik tālu nevelk šodien. Mēs uzbraucām augšā ar to pacēlāju, kur tie vagoniņi. Viņš no 1250 metriem labā dienā uzbrauc līdz 3250 metriem, 2 kilometrus. Tīsiņš! Shot, Lily.
braukuši atpakaļ uz savu ielu.